Ir sestais jūnijas. Nu tā, nopirku es būtes. Šitās ir gludas. Tad šitās parastās būtes. Pagājušais nopirku akmens būtes. Mazās akmens būtes. Un šitās parastās būtes. Protams, ka kilogramā sanāk 5 būtes kilogramā iekļaujās. Garums šeit ir 30 cm. Nu, 30 cm. Nu, tāds minimālais kura ķertis, minimālais kura ķertis. Izaug līdz 45 cm, nu, 45 cm viņš uzreiz bišķi smagāks, bet viņš ir viegls, nu, 40, nu, parastās būtības. Un šajā gadījumā kilogramā 5 būtes, tātad pagājušais bija 3 būtes, tagad 5, nu, divreiz mazākas, var teikt, nekā pagājušais. Šeit ir 7 būtes. Es gribu bišķi uzsildīt, lai viņas nav tik slapjas vienkārši. Es gribu tādu bišķi pažāvēt vienkārši, lai viņas tādas, nu, vizuāli labāk izstāsta. Man patīk, ka ir sildītas. Man negribās viņas augstas. Tikai no saldētājas ņēmas, viņas ļoti augstas ir. Un es gribu viņas vienkārši siltas ēst. Ielikšu kaut kādu mazu laiciņu, kaut kādā 10 minūtēm, 15. Vienkārši ielikšu cepišu krāsnī. Nu, skaisti. Uzkarsēts, karstas. Es ēdīšu karstas būtības. Nu, ja es to visu noēdīšu, nu, tik daudz nenoēdīšu. Nu, varbūt pa visu dienu, piekdienu, apēdīšu visu. Man jāiziet tikai pakaļ alumu.